labāk. Nu, semestrā skatos, draudzenes ir ieradušās studijā. Jā, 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 jā. Pagājušajā gadā es atceros, ka jūs bijāt pagājušajā gadā šeit. Diez vai. Vai ne? Tagad net uz mikrofonu. Kādus divus, trīs vai četrus gadus atpakaļ? Varbūt. Karlīna bija pirms pāris gadiem, jā. Ulla laikam nav viesojusies pie mums. Nē, nav vēl sanācis. Ulla Zirne, kamariņa braucēja. Yeah! Olimpiete. Čau. Un Karlīna sauna supermodela. Čau. Mums tieši uz 10:00 vakarā vajadzēja sarunu biedrus dot 5 labrības par to. Un te viņi uzbūrās. Tāds notiek. Šis ir, lai visiem viss būtu pilnīgi skaidrs, šis ir absolūti neplānoti. Un noticis tikai tāpēc, ka gan Ulla, gan Karlīna atnāca ziedot šeit un kaut kā sanāca viņus pamanīt un ieaicināt iekšā stikla studijā un te nu viņas ir. Un ļoti patīkami. Protams. Ļoti patīkami jūs redzēt, dāmas. Kāds ir bijis jums katrā šis gads? Piedzīvojumiem bagāts, bet noteikti lielisks. Un par ko man ir prieks, ka visi mani gadi mūža, ar katru gadu var teikt, ka šis bija vislabākais. Un tad šis bija atkal vislabākais. Jei! Iepazinās ar Karlīnu. Jā, tā bija. Šis gads tiešām ir bijis super piesātināts un notikumiem bagāts, raips un one of the best, one of the busiest un viņš vēl nav beidzies. Jā, vēl. Bet kā pārsteigums šovakar bija. Mēs negaidījām atrasties šeit pie jums un saku, gads vēl nav beidzies un viņš tikai palabinās. Kāpēc jums starp visiem jūsu pienākumiem un pilnījiem grafikiem un visu to, kas jums ir svarīgi piedalīties un vispār nodarboties ar labdarību? Zinu, Karlīna to ļoti aktīvi dara. Droši vien, ka Ulla arī varat pastāstīt, kā jums ir ar to. Jā, tieši dod 5 sekoja līdz arī jau, manuprāt, jau no pirmā gada. Un man ļoti patīk tas, ko jūs darat. Arī ikdienās jūs klausos, un vienmēr ir tā, ka es atgriežos mājās no Amerikas, tieši tad, kad sākas dod 5, un man vienmēr ir jetlags, un tas, un tad jūs vienmēr esat, man tik ļoti patīk, vienmēr jebkurā dienas laikā ieslēdzu, un jūs šeit esat, un tad man vienmēr ir tik silta un forša sajūta, un man liekas, ka es arī tā ar jums kopā drusciņ esmu. Forša tradīcija, Ulu, tā ir ļoti forša tradīcija. Karlīna, Kā ar tevi un ziedošanu. Marti ieskicēja, ka tu to dari jau daudz. Nu, vispār es zinu, ka tu ar labdarību nodarbojies. Ar dažādu vēl labdarību. Ir slavens latviešu teiciens, vai ne? Dalīts prieks ir dubult prieks un dalīta bēda ir pusbēda. Un man liekas, tas ir tāds kārtīgs reality checks no rīta pamostoties. Mēs pamostamies, mums ir jumts virs galvas, mums ir ēdiens, mums ir veselība un apkārt mūsējiem viss ir labi. Un, diemžēl, šīs ir lietas, ko ir viegli ikdienā, es nemācēšu latviski pateikt, bet take Saka, for granted. Jā, okay. Nu, pieņemt par garantētam, pašsaprotamam. Mm-hmm. Un man liekas, ka, ja mēs ikdienā kaut vai par mazajām lietām pievēršam uzmanību un paskatāmies mazliet apkārt sev vai tādā ziņa neliekot labdarību un ziedošanu un labos darbus tikai uz Ziemassvētku laiku, bet darot mazās lietiņas ikdienišķi, visa gada garumā mēs vairojam to labo. Un katru reizi, kā mēs vairojam labo, vai mēs uzburam smaidu kāda cita sejā, viņš turpinās un viņš uzburs kādam citam savu smaidu. Un tikai tā mēs, kā sabiedrība, varam dzīvot kopā laimīgi un tiešām veidot šo te patīkamo vidi, kurā visiem taču patīk atrasties foršā vidē ar foršiem laimīgiem cilvēkiem un priecīgiem un izpalīdzīgiem. Un tas tev dod arī tādu drošības sajūtu. Ulla un Karlīna, mēs šogad šeit labdarības maratonā dod 5 runājam par mūža izskaņu, par mūža nogali, par otru mūža pusi. Jūs šobrīd esat pirmajā pusē un jūs abas pārstāvat profesiju, kur īsti nevar darīt līdz pat mūža beigām. Tā vismaz es pieļauju, ka ir daļai sabiedrības šāds priekšstats. Kā tur īsti ir? Ko jūs plānojat? Kādu jūs esat sev uzrakstījuši master plānu dzīvē? Ko tu, Ulla, darīsi, kad tava karjera beigsies? Kā sportistai? Jā, nu pareizi tu sāki, ka noteikti sportista karjera nav mūžīga. Tāpēc tieši tagad ir tas laiks, kas zinu, ka man ir jāaizdara tas maksimums, ko es varu. Un, bet man vienmēr ir bijis paralēli sportam svarīgi darīt arī citas lietas, jo tieši tā karjera var beigties, bet ir jābūt turpinājumam. Tā kā. Bet Ulai ļoti labi arī visādas citādas lietas padodas.
Viņa ir cita talanta arī. Tā kā es domāju, ka viņa nepazudīs. Un tu, Karlīna? Nu, man ir pāris kārts paslēptas piedurknē, bet... To triktu mums atklās, jā? To es parādīšu, bet turbūt nākamgad. Okay. Nē, bet, kā saka, jā, dzīvē vienmēr ir ritums. Pienāks tā diena, kad vai no es pamodīšos un sapratīšu to, ka es esmu pārāk vecs, lai būtu modelē. Vai nu vienkārši pamodīšos vienā dienā un sapratīšu to, ka tas vairāk arī mani nesaista. Un tādējādi, es nezinu, man vienmēr kaut kā šī gada laikā ir sanācis sākt tik daudz interesants produktus, projektus. Un satikties ar tiešām fantastiskiem cilvēkiem un, kas saka, pamērcēt pirkstgalus citos dīķos. Un es domāju, ka man ir vēl pāris labi gadi palikuši priekš šī karjeras. Un kamēr es noslēdzu pirmo karjeru, man jau būs tāda lielāka izpratne par to, kas tur tālāk ir. Un, ko bet, vēl var darīt, vai ne? Nu, tieši tā, bet šobrīd viss mums vēl ir. Un mēs mēs kaut ko izdomāsim. Full force ejam uz priekšu. Un, ja kas mēs pēc 5 gadiem šeit dzīvosim ar jums? Mēs šo pierakstām. Es tikai baidos, ka mums tāpēc vajadzēs, ja mēs būsim 5, mums vajadzētu bišķi lielāku tālpu. Un tad ir 2 nedēļas maratons, ja? Mēs varam ļoti labi taisīt ēst. To šeit nedrīkst. Mēs roltons. Es jūs uzturēšu formā un Karlīna. Tā. Labāk ķeramies pie mūzikas, ko mēs tagad klausīsimies. Tā meitenes ir atnesušas cūciņu, kurā ir naudiņa. Jā, naudiņa jā. Var pārvērst dziesmiņās, tā tad notiek. Ko mēs klausīsimies? Mēs klausīsimies dziesmu, kas tika sarakstīta savus 7-8 gadus atpakaļ. Mana draudzene, kas kādreiz bija modela. Viņa ir rakstīta ar sarkastisku noskaņu, tāpēc ņemiet uztverēt viņu tiešām par joku. Mm-hmm. Neņemiet viņu tik ļoti nopietni. Sevi arī nevajag tik vienmēr ņemt nopietni, bet nu. Mana šī draudzene, kas ir sarakstījusi šo dziesmu, šobrīd gaida nu jau savu otro bērniņu un ir, kā saka, tūlīt viņš būs klāt. Un mēs nolēmām, ka viņai tas būs liels prieks dzirdēt viņas dziesmu radio un ir tīpaši ar šādu cēlu mērķi. Tā kā super. Dziesma ir viņas rakstīta, viņas izpildīta un veltīta viņai. New Face un Models of Milan. Laižam vaļā! Paldies jums! Piedalies sabiedrisko mēdīju labdarības maratonā Dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu!